Finance mini rallija kausa 4. posms mini rallijas Cēsis. Kā redzat, mainīgos laika apstākļos pirmie trasē dosies bagi, iespējams viņiem patiks gan dubļi, gan lietus. Sezona tuvojas noslēgumam, tādēļ katrs nopelnītais punkts šajā posmā būs svarīgs par cīņu sezonas kopvērtējumā. Arī mēs, Radio Tev rallija ekipāža, esam gatavi šim izaicinājumam, tādēļ tagad dosimies trasē pārbaudīt savas spējas. Būs ātri, būs jaudīgi un tieši tādēļ tik ļoti mīlam rallija. Sālstēm ir rallijā. Es domāju, ka tas ir tas pirmais solis uz rallī, tas ir finansiāli lētāk. Un ka tu labi mūsu gadījumā tie ir bagi, kur mēs tiešām vispār varam braukt, jo nu nevisur mūs laiž. Nu sprintos mēs vēl varam pabraukt, bet ar teiksim ar salonu mašīnu, nu tādu adrenalīnu, kā tu var būt gandrīz jau rallijā, un diez vai kaut kur citur tu viņu dabūsi, un vēl legāli, tev neviens nevar sodīt par to. Nu, viens jau ir tas, ka tu to adrenalīnu iegūst kaut kādu, tas, ka tu brauc, bet nu, tā starta paka jau ir tā. Nu, mašīnai jāizlaist, lai apakšā neko noraut nevar, tas ir pirmais, lai tur nav šļaukas, viss nekarājās. Nu, ideālā variantā ir kaut kādas cietākas amortizatoras uzlikt, nu, un riepas kaut ko izvēlēties, un tad nobrauc un tad jūt. Nu, jāsāk jau nevis ar motoru, bet jāsāk ar piekari, kārmu un tā. Motors tas ir beidzamais, saka māk jau. Tāpat jau tie vecākie braucēji tā kā neviens padomu neliedz, atnāks uzprasnums un izstāstīs, kas jādara, kāpēc jādara. Sagatavojāt visu paskaidrot par tiem Cēsu rallī ceļiem? Jā, jā. Iesvīda gan mašīna, gan paši. Tas jau labi. Jā, bet nu, ir ātri. Klausies, draugs mīļais, tu esi pamanījis, tev ir atvieglotā versija Subaru. Kur jums bampers pazuda? Nu, gadījās tā, jā. Pat īstenībā, ja godīgi, pat nezinu, mēs nobraucām pirmo dopu un sapratām, kad mums saka, evo, jums buferis bišķi atkāries, es tā izskāpu pār pats nekarājās. Tad mēs noņēmām līdz galam un pametām viņu, jo viņš ir vienkārši vilkās. Pirmajā posmā arī pazuda arī ne tikai bumpers, bet arī trešais ātrums. Tā mēs braucam otrais, ceturtais tagad. Jā. Tā kā diezgan veiksmīgi. Jācinās līdz galam. Jā, obligāti. Tā, viss labi. Meitenē pirmā pieredze minirālijā super. Pirmos dopiņas bija kāpīja, bet uz beigām ir iemācījusies sajūgt drīzāk braukšanu nekā stenogrammu un ir labi. Klasēs, jums bagiem tas uzdevums vispār sarežģīts. Jūs pirmie redzat trasi, pirmie aizbraucat uz ātrumposmiem. Kāda ir tā sajūta? Nu, mums pirmie, mēs esam trasi tīrītāji. Mums tā špūrīte ir tur stipri minimāli. Nu, nulīt, cik ir iebraukuši, tik iebraukuši. Nu, pirmais numurs nosaukt. Iezīmē puslīdz to. Bet visā visumā nu, gāžam tikai. Nu, tad jau skatāmies kā. Bet, nu, jā, tā saķera ir no sākuma jāatrod. Grūti saprast, kamēr tā trasa vēl bija jau spūri dziļi, tad jau tur lieciņā iekšā un maz, bet mūsu gadījumā ir bišķiņ jāpataustās no sākuma. Nu, man ir jauns sturmans, kolēģi, trekori šī te, varat nākt iečikot. Vai, kur skaisti! Līdz ar to man ir mūsu daudz piedzīvojumi. Mēs pirmajā dopā pazaudējāmies vispār, tā kā vispār. Tā kā tur, kad bija jāsauc, kad ir bīstami, tur bīstami vairs nebija, mums pašiem bija ļoti bīstami, tur bija traki, galīgi traki. Tur mēs atradājāmies otrajā dopā, mums bija roters no labās, bet viņš bija no kreisās. Tad mums pilns klāsts piedzīvojumi, bet mēs nobraucam ļoti labi, visu laiku uzlabojam laikus, man liekas, un pašiem baigais azarts prieks, milzīgs, viss kārtībā. Tā man ir pirmā pieredze, vienkārši es ļāvos izaicinājumam. Bet ja man ir blakus pilots, kurš brauc pārliecinoši un stabili, tad tur justies un sēdēt ir vienkārši. Wow! Daudz dalībnieku, laba konkurence un ir brīpīgi virsuma. Super! Super pasākums! Un vajag dot tikai virsumu. Nekādu vainu, viss super, organizatoriem paldies, nu forši, tiešām forši. Man ļoti patīk, es saku, Milleram jādod vimpeles liels tāds pa visu vēderu, tāpēc, ka šis rallijs ir vienkārši perfekts. Formāts ir perfekts, 4 dopi neatkārtojās ir ideāli, tas ir visiem lūdzu dariet tā, un dopi ir odziņa.
Bet tagad skatāmies Air Finance mini rallija dienas momentu. Labais, 4 uz kreiso, 3 vidu. Labais, 1. Kreisais, 1 bremzē, trotteris no lāvā. Air Finance mini rallija kausa 4. Posms mini rallijas ceses ir veiksmīgi noslēdzies ar mainīgiem laikapstākļiem un ar vēl mainīgākiem rezultātiem. Cīņas bija skaistas un aizraujošas tūlīt, sveiksim sacensību uzvarētājs, bet mēs ar jums tiekamies jau 21. Oktobrī minirālijā Latvija Rīgā. Čau!